Kinoteātri visā Latvijā šogad pāriet uz filmu digitālo pārraidīšanas formātu. Taču Talsu puses vienīgo kinoteātri neapriekos ar nepieciešamo iekārtu. Tas nozīmē, ka drīzumā iedzīvotāji vairs nevarēs skatīties jaunākās filmas uz lielā ekrāna. Kinoteātris Alseklis ir aprīkots ar aparatūru, kas demonstrē 35 mm formāta kinofilmas. Taču, lai kinoteātri aprīkot ar nepieciešamajām tehnoloģijām, ir jāiegulda vidēji 50 tūkstoši latu jeb 72 tūkstoši eiro. Bet jau vairāku gadu garumā kinoteātri ienākumi samazinās, tāpēc ir izveidota darba grupa, kas lems par tā reorganizāciju. Šī reorganizācijas ideja ir vairāk vajadzīga, lai mēs nevis tāpēc, ka tas būtu kaut kāds pašmērķis, bet tāpēc, lai saprastu, ko tālāk darīt, kā varētu kinoteātris pastāvēt. Un tādas filmas, kas ir uz 35 mm šīm filmām, jā, ar visiem speciālajiem skaņu celiņiem, kas jau viņiem ir, jā, tas arī var turpināt, to mēs varam rādīt. Tā kā viss to, kas ir bijis mums jau līdz šim brīdim, līdz 2014. Gada 1. Janvāri, mēs arī mierīgi varam parādīt cilvēkiem, turpināt to, rādīt arī tālāk. Jā. Taču nākošās šie iznomātāji, īpašnieku pārstāvi, tātad tie, kas patiešām strādā uz biznesu, tās šīs lielās organizācijas, viņas tālāk turpmāk pāriet uz jaunu formātu, un tas uzliek atkal pienākumus šiem pārējiem. Kinoteātri ieņēmumi par apmeklētāju biļetēm pērni ir bijuši aptuveni par 3,5 tūkstošu latu mazāk nekā 2012. Gadā. Kā norāda kinoteātra direktora pienākuma izpildītāja Ija Reila Krūmiņa, filmu izplatītājiem ir prasība pirmizrādes rādīt katru dienu, bet Talsu kinoteātri strādā 5 dienas nedēļā. Tāpēc skatītājiem nevar piedāvāt aktuālāko kinorepertuāru. Līdz ar visu tiem grūtiem laikiem, protams, ka pirmdienās un otrdienās kinoteātris vairāk nestrādāja, līdz ar to mums bija tā, ka mēs nedabūjām uzreiz pirmizrādes, tāpēc, ka prasības ir filmu izplatītējiem, un prasības ir, ka strādā visu nedēļu, lai pirmizrāde būtu dabūjama. Tā kā mēs atkritām bišķiņ ar apmeklētāju skaitu un visi. Līdz ar to samazinās apmeklētājs skaits, ja mēs to jauno filmu dabūjam tikai pēc mēneša. Tad, kad mēs filmas dabūjām gan pirmizrādes, gan uzreiz filmas, protams, apmeklētājs skaits bija lielāks. Diemžēl tas nav labs skaitlis, tas arī norāda cilvēku, tas ir arī cilvēku balsojums. Kāpēc viņš ir tāds, kāds viņš ir, tur nav finansiāli apstākļi, intereses un tā tālāk. Bet rezultāts ir tāds, ka tagad ielikt kaut kādus 40 tūkstoši, tas vēl 50 tūkstoši latos, ja, 90 tūkstoši, un kurus nekad mēs nedabūsim atpakaļ. Tas ir pilnīgi skaidrs. Diemžēl šīs bizneses mums neiet. Un tie mēģinājumi kaut kā saglabāt to kinoteātri kā kultūras sastāvdaļa, tas jau arī paliks. Arī gadījumi, kad filmas seanss nenotiek nepietiekami apmeklētāju skaita dēļ, taču aptaujātie iedzīvotāji to skaidro ar kinoteātra attīstības un piedāvāto filmu trūkumu. Es jau vispār skatos diezgan skeptiski arī uz tam jaunam filmam. Man krietni jāpadomā, vai es gribu veltīt laiku noskatīties šādu vai tādu filmu, bet gaumas jau ir dažādas. Kino ir vajadzīgs. Es domāju, ka daudzas lietas arī laukos un arī tādās mazpilsētās, tas viss ir nepieciešams. Es tikai par to, ka jābūt. Jo īstenībā, labi ir tādi globāli kultūras pasākumi, bet dažkārt, kad tev gribas tomēr arī kaut ko redzēt, ko tev laiku pavadīt dažkārt, jā. Varbūt tu nesēdēsi mājās, jā, tev gribas varbūt aiziet cauri pilsētā, varbūt pasēdēt kādā lauka kafēnīcā laukā, jā. Tā, un pēc tam apmeklēt kino, un varbūt tā diena ir savādāk, jā. Tad, kad ir jauna filma, tad arī principā iet uz viņu skatīties. Kā jūs domājat, ir vajadzīgs kinoteātris? Protams. Kāpēc? Tāpēc, ka Talsos nav ko darīt. Tā ir vienīgā vieta, kur var aizbraukt, paskatīties filmu, atpūsties vakarā, jo principā sabiedriskie pasākumi jau Talsos īpaši nav nekas, kuru varētu jaunieši izklaidēties, tad iet skatīties filmu vismaz. Jā, ir vajadzīgs. Kāpēc? Lai būtu interesanta, kura ģimene aiziet paskatīties kādu kino kopā vai ar draugiem. Visiem varbūt nav iespēja, šobrīd jau ir visiem pieejams internets, arī tajā var aplūkot visu jaunāko kino īstenībā, ja? Bet varbūt ir tomēr cilvēki, kam nav tādas iespējas. Ko dod tā kino skatīšanās uz lielā ekrāna? Es domāju, tāds vērtīgs kino ļoti daudz dod cilvēkiem. Tie, kas ir spējīgi domāt un izdomāt un apdomāt, kas vispār ir tajā filmā stāstīts.
ko vispār režisors vēlējies pateikt. Jā. Parasti jau cilvēki iet uz kino tāpēc, ka viņi zina, uz kurien viņi iet. Kino jau nepazudīs manā skatījumā. Tas, kā es tur reti aizēju, es domāju, ka tas ir iemesls arī tam. Man liekas, viņš šāds nemoderns, nav vairs neatbilst mūsu laikam. Es apmeklēju, jā, parasti ar draudzenēm vai vienatnē reizēm arī. Bieži apmeklē? Apmēram vidēji reiz mēnesī. Kā domāt, tausos ir vajadzīgs kinoteātris? Noteikti. Un ja tāda nebūtu? Nebūtu tik interesanti brīvlaiki un brīvdienas, tas tiešām būtu vajadzīgs. Pavadīt brīvo laiku? Jā. Kādas filmas tu skaties? Komēdija filmas un jā. Tu domā, tausos var apskatīties tādas jaunas filmas vai tomēr tādas nedaudz vecākas, kas jau Rīgā jau sen parādītas? Nu, tas ir apmēram pār laiku, bet var apmeklēt gan vecās, gan jaunās pēc laika. Nu, es tā, es diezgan reti eju. Bet uz tādām labām filmām tomēr aizēju. Jā. Kāpēc tu eji uz kino teātri? Es nezinu, jo kino ir foršāk skatīties nekā, piemēram, televizorā filmas. Reorganizācijas grupa kā viena no risinājumiem paredz kinoteātri izveidot par kultūras centru un iespējams gada laikā rast risinājumu digitālo iekārtu iegādē. Tikmēr Talsa kinoteātrī jaunās filmas vēl varēs skatīties līdz marta sākumam. Eva Jurčenko, kas par Zvirziņš, Talsu televīzija.